Pēc premjera amata kandidātes Evikas Siliņas tikšanās ar valsts prezidentu Edgaru Rinkēviču kļuvis skaidrs, ka turpināsies sarunas par iespēju veidot plašu koalīciju. Taču tās nevarot ilgt mūžīgi, un Siliņa jau tuvākajā laikā gaida apvienotā saraksta lēmumu par dalību valdībā. Ja netiks saņemta pozitīva atbilde, Siliņa pieļauj veidot arī skaitliski nelielu koalīciju. Stāsta Madara Līcīte. Evika Siliņa šorīt tika aicināta uz Rīgas pili informēt valsts prezidentu par valdības veidošanas gaitu. Pēc sarunas ar prezidentu viņa atklāja, ka vēl runās un gaidīs apvienotās saraksta gala izšķiršanos par piedāvājumu strādāt četru partiju koalīcijā kopā ar Jauno vienotību, Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Es vēlos izveidot valdību, kurā ir cilvēki, kas grib strādāt un kuri ir ieinteresēti panākt tiešām tos rezultātus un darbus, par kuriem mēs esam runājuši, esam devuši savu solījumu kā politiķi sabiedrībai. Un, manuprāt, vienā brīdī sabiedrībai varētu būt arī jautājums, cik ilgi tad mēs dejosim šas dejas ar modeļiem. Arī valsts prezidents aicina partijas neatmest centienus izveidot pēc iespējas plašāku koalīciju, neskatoties uz sakāpināto retoriku un plašajām diskusijām, vienlaikus neievelkot procesu garumā. Situācijā, kādā mēs esam saistībā ar tarifiem, elektroenerģijas tarifiem, kredītprocentiem, pārtikas inflāciju, drošības jautājumiem. Mums šobrīd visiem vajadzētu būt tikai vienai interesē un vienai ideoloģijai, un tā ir Latvijas valsts. Prezidents norādīja, ka sagaida no politiskajiem spēkiem konstruktīvu darbu un rīcību. Rinkēvičs lūdzu Siliņai vēlreiz konsultēties ar partijām un atrisināt situāciju. Ja tas neizdosies tuvākajās dienās, arī šaurā koalīcija esot risinājums. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.